Es domāju, ka mēs nevaram pa zemi novērtēt pirmām kārtām vispār tehnoloģiskā attīstība, kas notiek militārajā plāksnē, vienmēr bijis tas virzošais spēks vispār inovācijām. Otrakārt, praktiskajā, nu, kaut vai kaujas darbībā, ja mums kaut kas notiek ar tehniku, ir nepieciešama kaut kāda palīdzība, bet karavīrs uz vietas vai apkalpojušais personāls, piemēram, nezin, ko darīt, tad šis ir tas veids, kā var ātri sazināties ar instruktoriem, ar palīgiem, ar cilvēkiem, kas zina, inženieriem, un uz vietas šīs lietas, piemēram, salabot, uzlabot vai kaut ko izdarīt, kas ir nepieciešams kritiskās situācijās. Un es pieļauju, man pirmā ideja varbūt būtu tā, ka mēs arī palīdzot tādām valstīm kā Ukrainai cīnoties pret Krievijas iebrukumu, mēs ne tikai dodam ekipējumu, bet mēs varam iedot jau uzreiz šādu veidu apmācības sistēmu, kas ļautu viņiem daudz ātrāk, teiksim tā, atgūt spēkus, ja gadījumā kaut kas ir zaudēts. Protams, ka man arī jāpasaka, ka šī ir pagaidām vienīgā šāda veida 5G izmēģinājuma zona Eiropas karabāzēs. Mēs, latvieši, esam pirmie, un es domāju, ka tam arī ir tā kā drusciņi jāceļ mūsu pašcieņu un pašapziņu.